Re, viss ēters ir te! Jā, turpinājumā mēs runāsim par starptautisko drošību un sabiedrības uzmanību pat labam pievērst, protams, situācijai uz Ukrainas-Krievijas robežas. Notiekošajam Ukrainā turpina sekot līdz arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, žurnālists Gints Amoliņš un operators Aigars Kovaļevskis, un ar kolēģiem šorīt arī esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt! Gint, vai tu mūs dzirdi? Labs rīts, Gint, jā, mēs esam sazinājušies. Jā, brīnišķīgi. Paldies, Gint. Kāda tad šobrīd ir, kā situācija, kā tu to raksturot šobrīd, kas notiek Ukrainā? Situācija vakar atkal kļuva strauji satraucošāk un bažīgāk un nokaitētāk, ka tika ziņots par pievakarē, saskaņā ar jaunākajiem datiem, tobrīd bija Ukrainas puses bija reģistrēta vismaz 50 uguns pārtraukšanas vienošanās pārkāpumi gar kontaktu līniju, kas nodala Ukrainas kontrolētās teritorijas un Maskavas atbalstīto kaujinieku kontrolētās teritorijas. Ukraina par šiem te pārkāpumiem apsūdz kaujiniekus. Vēl šorīt tika ziņots arī par to, ka Staņicā Luhanskā, kas ir apdzīvota vietā netālu no Luhanskas, un ir Ukrainas puses kontrolēta, ka tur no artilērijas, kas esot raidīta no kaujinieku puses, ir cietusi arī un aiztikusies dzīvojumā māja, ja iepriekš tika ziņots par cietušo pērnu dārzu. Tas, ko saka Ukrainas puse, ka šobrīd neredz tādu masveida uzbrukumu, bet drīzāk masveida provokācijas, proti, ka Krievija, ka Krievijas valstītie kaujinieki un Krievijas ar to meklē varbūt tādu iegamstu, lai sāktu kaut kādu uzbrukumu un mēģint provocēt. Mēs paši pat labam dodamies, drīz ieradīsimies apdzīvotā vietā, kas saucās Avdīvka, kas atrodas tieši blakus Doņeckajam kontaktlīnijai un tika vēstīts arī vakar, ka tur ir notikušas apšaudes un noteikti šodien dienas gaitā ziņosim par notiekošu arī tur uz fronts līnijas arī nākamajo ziņu izlaidumos. Mm-hmm. Jā, mēs zinām, ka tu, protams, runā arī ar vietējiem iedzīvotājiem. Vai tu vari salīdzināt, kā mainās tiešām vienkārši cilvēku noskaņojums? Piemēram, intervijas, kādas tās bija pirmajā komandējuma dienā un kādas tās ir šobrīd? Vai tavo spriedzes pieauguma tiešām arī jūt, vai tas uzreiz ietekmē to, ko cilvēki domā par šīs situācijas eskalāciju? Nu, es ticamāk, ka tā starptautiskā situācija, starptautiskie paziņojumi, tie, protams, kaut kā ietekmē tie paukumi reizes, par ko tiek runāts medijos, ja Ukrainas medijos, protams, šī ir tēma, kas par ko tiek runāts un diskutēts visu laiku jau vairākas nedēļas. No vienas puses cilvēki ir ļoti pieraduši pie tās, un ja pieraduši vairākus gadus pie kara tēmas, taču, protams, tad, kad tiek runāts par to, ka teju var notikt iebrukums, no vienas puses, no otras puses Ukrainas valdība saglabā mieru un neceļ paniku. Protams, mēs būtu divajādi sajūtas, un tā varbūt tāda neziņa, kas varētu notikt. Taču katrā ziņā gan Ukrainā, gan Kijevā, gan arī austrumos pašos ir noteikti jūtama šī gatavība, ka lai arī kas notikt, ka Ukraina ir gatava aizstāvēties, un arī vienkārši mierīgi iedzīvotāji ir gatavi aizstāvēties, ir tāda apņēmības sajūta, bet ne panikas.